Šodien vēlos es tevi. Ar vienkārši ķilo un glāžu šnabi. Uz musīt, rupais šķēli, uz kuras gabaliņš šīkoliņas. Labākais restorāns nedos tev to, ko rupais šķēli un mīlos sirds. Ķilo maizīt, sīpolu prezentiņš, glāzīt šnabi, domā tev. Mīlestībā taisīt ķilo maize, aizstāt torti vislabāko spēs. Draudzīgs sarun, apskāviens silts, kurā ielikta būs mans sirds. Izvēle atstāju šodien es tev, kārmājumu pieņem, vai arī nē. Rupmaizi nogaršot sīpolu šķēli, uz kuras ir ķilo un mans sirds.